Ciao, Vizim, te Marc Siu un šis ir mans jaunākais vlogs! Ceru, ka jums visiem ir forši pavasars, un šajā vlogā būs gan par manu koncertu un braucienu uz Liepāju, būs arī par svešo seju un vēl visu tādi sīkumiņi, tā kā droši skatīties, izbaudiet un ceru, ka jums patiks, un rakstiet komentārus, abonējiet un esiet labi viens pret otru, jo man liekas, baigi. Vairāk pozitīvā šajā pasaulē. Tagad skaties manu vlogu un izbaudi! Labrīt, visiem ir 7 no rīta. Esmu ceļā uz Liepāju. Ir 20. aprīlis šodien. Tur beidzot ir koncerts Liepājā. Kādu laiciņu nav būts Liepājā, nav koncertēts, bet beidzot tas ir noticis. Un esam jau šeit skaistajā apriņa dienā ceļā uz Liepāju un prieks paskatīties uz mūsu zaļajiem Latvijas laukiem, kas kļūst arvien zaļāki un zaļāki. Tā kā šajā te vlogā noteikti arī daudz un dikti pastāstīšu par to, kā man gāja Liepājā. Teikt, jāuzliek brīles, jo ir pārāk agars, lai rādītu savas acis. Pa ceļam uz Liepāju, es izdomāju, ka man ir jāapsveic arī viens draugs Kaspars dzimšanas dienā. Es zinu, kur viņš dzīvo, un tādēļ es savācu dāvanu maisu un eju to fiksi nolikt pie viņa durvīm. Un tad es bēgšu projām. Es ceru, ka viņš būs pārsteigts un priecīgs savā dzimšanas dienā. Kā jūs apsveicat savus draugus dzimšanas dienā? To rakstiet komentāros. Tā nu lūk, parasti braucot uz Liepāju, mēs iebraucam arī saldus apceļa, ne saldus, kā sauc to, roundabout saldu. Mēs iebraucam vienā benzīna tankā pēc kaut kā garšīga. Bet es esmu šokāts, jo šeit ir pārmaiņas. Es neesmu redzējis jau no iekārtojuma šim te benzīna tankam, kuru es nenosaukšu vārdā, jo viņi nav sponsorējuši šo vlogu. Tā man patiesībā lūk šeit arī pierādījums, ka es man braucu uz Liepāju. Tā nu diena jau ir ierullējusies. Mēs bijām intervijā Liepājā Top Radio. Teikt, ir diezgan vēl daudz laiks līdz soundcheckam, līdz koncertam. Tādēļ, protams, ir kaut kas jāpadara. Es braucu uz kara ostu Liepājā. Un te mēs esam. Braucam pāri tiltam. Ceru, ka viņš tagad nepacelsies gaisā pēkšņi. Viņš ceļās gaisā. Bet šodien ir diezgan tāds smiglains laiks, kā dziesmā Miglas rīts. Interesanti, paskatīsimies, kā izskatās kara ostā. Kā tad ir izskaloti šie te krasti? Kā lūk, nevarētu teikt, ka ir baigi silts. Bet izskatās vienalga klikoši un ir vērts vienmēr atbraukt un sajust atklātu jūru. Tālūk, te arī izskatās no siltuma, kad sēž siltumā. Tur kaut kādi kafeiška ir, var kafiju iedzert, tēju. Bet jā, šodien tā. Es varu filmēt, kā man kustinās nās. Samanta, Tina started a live video. Watch it before it ends. Piedod, Samanta, es nevaru skatīties to live video, ja es filmēju vlogu. No Liepājas pludmales. Un mums ir uzritušies skatītāji arī. Visās malās. Mums arī ir pāris skatītājs. Sveicieni. Bet tagad mēs tādām atnākuši iedzēt nedaudz kafiju un uzēst bulciņas. Un patasēt ar mūsu draugiem. Un paskatīties uz jūru. Tā īsmā tāda forša vieta, ja jūs esat Liepājā, atnāciet, atbrauciet, pasēdēt. Jo ir diezgan tāda forša atmosfēra šeit.
daudz cilvēku arī sēž un, un forši skats patiesībā uz otru pusi. Diezgan iedusmīgi. Tā, lūk, bet tagad pagad laiks cieties pie, pie šiem te gadumiem. Jā, diena gara un viss kaut, kaut ko var izdarīt Liepājā. Protams, var atnākt arī vēlreiz pie jūras, jo tagad vakarpusē ir saule un zīles debesis. Un es paēdu vakariņas un vispār baigi visu osam. Var teikt, var nākt paskatīties jūru. No Liepājas pludmales tīsmā, baigi forši arī vasarā ir, kad ir tiešām silts un kavērē saldējumi. Klausīties mūziku un dejot. Tagad ir laiks iet atpakaļ jau uz viesu. Tagad koncertam. Tagad pazūt. Tas ir klēsītājs? Tas nav šis. Kāds šodien ārā laiks? Nu. Jo, ko mēs esam vēl Liepājā, mēs tusējam. Man daudz neuģīts. Mums iznāk jaunas dziesmas, starp citu nākamdēļ iznāk jaunas dziesmas, kuras līdzautors ir šis cilvēks, ko tu vari pastāstīt par jaunās dziesmas. Viņa ļoti skaista ir. Tāpat kā tavs brīlis pagaidām. Dziesma ir kā mans brīlis jaunā dziesma, jā. Jā! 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 Mēs ar sarkanais paklājas par godu arī. Edgars, ko tu vari teikt par sarkanā paklāju? Labs! Jā, tikai nelamājies, tas būs internetā. Tā kā, tā kā, tā jābrauc uz Rīgu. Ja es nevaru tā, bez tevis dzīvot nekā, tas nav tik viegli, jo es nevaru tā, gan esi tālumā, bez tevis nevaru tā, tas nav tik viegli. Ko čau visiem, šodien turpinām filmēt seriāls vai šā sēja, jaunas sērijas, jaunas epizodes un jauni piedzīvojumi. Tātad šeit, šeit kas īsti notiek. Šeit notiek skaņas ieraksts, pat aizno no paviljona. Un te viss tiek nofilmēts un sapogāts. Balvu par sniegu. Nu ko esam atgriezušies svešā sejas filmēšanas paviljonā. Ir pienākusi scenāra lielā diena. Tas kāds viņš gaišs tēls. Gaišs tās. Es pat sapraucies mums kāzām. Bāc, man gredzēns nav. Nu jā, gredzēns, bet nu, dodaties, lūdzu, parunāties. Kāds novēro, mums novēro kāds. Un dzird visu, ko mēs runājam. Jā.
čaudžē, ne? Ko tu var pastāstīt par svešo seju? Par svešo seju? Šī man ir ļoti laba iespēja. Cik viņi ir sveši tev? Netik sveši vairs. Netik sveši vairs. Jesus Christ! Ko tas notika? Vat tā, avāri filmēšanas laukumā. Kāda ir tava pirmā reakcija pēc šī? Džēn, tu vispār esi, tu vari parunāt? Jā, es spēju parunāt. Uzsitās ir, uzreiz pamodās, man liekas, viss uz lauku. Sveiki, te ir jūsu fanes! Čau! Čau! Nāču! Egam, sasveicināties! No. Čau! Čau, Markus! Nu, pie tevis! Čau! Ai, un tā, visā mūsu meitenes! Es jums kafēļiņš, vienalga, tad ejam garām! Ednīca. Ednīca. Vītoliņu. Visi vienmēr atsitās par šīm lampām. Jo viņas ir tā kā galvas augstumā. Es mājām. Tātad šis ir svešās sejas gaitenes, un šeit mēs atkal esam satikuši stilīgo Kristīnu Čakari, kas ir mūsu mūdes štābiņā. Pavasarī viņa izskatās šādi, un šobrīd viņa ir samaisījusi visas... Sestdiena! Un es steidzos! Un šeit viņa ir sarakstījusi arī scenārijas. Jā. Visus. Talentīga. Talentīga. Mhm. Bez uma. Kā es sapies? Sapies. Es kā... Ko tu stāstīji? Ko tu runāji? Man prasīja, kad kā ir scenārijas rakstītas, tas ir vīzija. Vīzija. Scenārija tas ir... Vieglākais, kas var būt. Tas nav nekas. Vienkārši. A kā ir iemācīties tekstu? You tell me. You tell me. Ok. Nu, divas epizodes un brauc mājās, jā? Cause I have told you love. Tu viss? Man viss šodien viss ir. Viss. Zin, kad es teicu viss? Tātad šobrīd mēs... Oh! Jā! Gips mie! Oh! Oh, jūs esat sportiši! Mhm! Opā! Kutš! Jo ārā ir saulains laiks šodien. Šodien ārā saulains laiks. Reklāmas pauzē. Mhm. Es vēl filmēju. Es vēl filmēju. Es taču. O, mani. Mani. In your pocket. Reklāmas pauzē beigusies. Mhm. Esam atpakaļ. Ēterā. Vienu. Vienu. Rībaku. Un valkam otru. Ko labāk vilkt? Ko šodien ir labāk vilkājas? Es domāju, ka krokšs. Šo vai šo? Mhm. Rībaku. Yes, sir. Subscribe. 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 Subscribe krokšs. O, šitas džempers ir ļoti skaists. Mhm. Tad esam gatavs. Yes! Senior! Seniorita! Ļoti skaists džempers. Aha, mhm, la costa. Viss. Vietin. Pane, vēl ir